Pagājušajā naktī Baldonē kādā privātmājā sprāgusi apkuras sistēmā izmantotā gāze. Ēka kļuvusi neapdzīvojama un tikai pateicoties nejaušībai neviens cilvēks nav cietis. Šādi negadījumi Latvijā jau ir pieredzēti, tādēļ Aigars Lāstiņš skaidroja, kā no līdzīgām briesmām izvairīties. Labēji ziņas par sprādzienu saņēmuši neilgi pēc pulksteņa 4 no rīta un uz notikuma vietu steigušās brigādes no Baldonas un Rīgas. Vienas ienākai sagrūsi pilnībā, bet vēl divas stipri bojātas. Turklāt pēc sprādziena mājā izcēlušās liesmas. Mājas saimnieki ir pamodinājis sprādziena trokšņus un viņam no liesmām izdevies izkļūt neskartam. Tomēr pati ēka palikusi pilnīgi neapdzīvojama. Šī māja bija apkurināma gāzes apkur un... Kas ir īsti bijis, vai ir kāda kļūmta šķinī gāzes apkuras katlā vai noplūda, kāda bijis, to viss skaidros policija, bet sprādziens neapšaubām ir no gāzes. Mājas saimnieks no pašvaldības piedāvātā patvēruma atteicies, jo šobrīd uzturas pie meitas. Apkuras sistēmu bojājumi, kas rada smagas sekas, Latvijā notiek gana bieži. Piemēram, apdrošināšanas sabiedrība Balta tikai pērn par apkuras sistēmu nodarītajiem postījumiem klientiem izmaksājusi 180 tūkstošus eiro. Rīgas Tehniskās universitātes pētniece Jeļena Pšeņičnaja skaidro, ka arī certificētu firmu ievilktas modernas apkuras sistēmas ir regulāri jākopi, lai izvairītos no līdzīgām briesmām. Pirms apkuras sezonā uzsākšanas ir jāiesauc certificētas organizācijas pārstāvī, kurš veiktu tās sistēmas pārbaudi. Tā sistēma viņa iekļauj sevi iekartu, kā tādu, ja, pašu gāzes katlu, dūmgāzes novadīšanas sistēma un ventilācijas sistēma. Ja sistēma ir droša, tad viņa jebkuru laiku apstākļos strādās labi. Ja sistēma ir nepilnības, tad viņi vienkārši pie lielākas slodzes viņi paradīsies. Problēmas var rasties, ja lietotājs patvaļīgi kaut ko dara, iejaucās sistēmu un tad arī notiek. Viņa uzsver, ka lietotājs pats nevar būt eksperts visās jomās, tādēļ uzstādot individuālo apkuras sistēmu jāapzinās, ka tas rada papildus atbildību. Šī māja nebija apdrošināta. Aigars Lāstiņš, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.